Radio Baltkom. Katru ceturtdienu pēc pulkstens 13. klausieties raidījumu Mazākumtautības. Interesanti un iedvesmojoši veiksmes stāsti par cilvēkiem no citām valstīm, kuri Latviju uzskata par savām mājām. Intervijas, diskusijas, aptaujas, tas viss tiešajā ēterā. Zvaniet mums tiešraidē, rakstiet komentārus Facebook un WhatsApp un klausieties raidījumus Mazākumtautības katru ceturtdienu pēc pulkstens 13. Projekta finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Par projekta Mazākumtautības saturu atbild CIRNR LTD. Labdien, dārgie klausītāji, kā katru ceturtdienu pēc 13. Mēs runāsim ar interesantiem cilvēkiem, kuri brauc uz Latviju un uzskata Latviju par savu māju. Jā, jūs varat droši zvanīt mums, mūsu tiešraide telefons ir 672-12-93-9. Un šodien mēs runāsim ar tehniska procesinga speciāliste Svetlānu Ceipe. Labdien, Svetlāna! Labdien! Liekas, spēks jūs dzirdēt! Ļoti patīkami! Jā, Svetlāna, nu, varbūt mēs sāksim par jūsu ģimenes vēsturi, kā jūs nonācat Latvijā, es zinu, kā jūs esat dzimusi Krievijā, Samārā, un kāpēc iznāca tā, ka jūs tagad dzīvojat Latvijā jau 20 gadi? Jā, gandrīz 20 gadi. Gandrīz puse no savas dzīves es dzīvoju Latvijā. Ļoti interesants tas. Mēs iepazīmes ar manu vīru Maskava. Viņš toreiz bija spēlēs KVN spēlētais. Jā, un bija tāda komanda Migos BRI. Es biju liels KVN fans. Pēc tam mēs vienu gadu braucam turpu šurpu. Vienreiz Rīga, vienreiz Maskava, vienreiz Rīga, vienreiz Maskava. Un pieņem lēmu aprecēties. Mēs ilgi nedomājam. Tad bija mums kopīgais lēmums, ka mūsu ģimene dzīvos Rīga, Latvija. Kāpēc? Rīga? Kāpēc ne Maskava? Rīga ir tāda omulīga pilsēta. Ziniet, Maskava, priekš manis, es pati esmu no Samāras. Samāra ir liela, bet ne tik liela pilsēta, kā Maskava. Maskava, priekš manis, pa lielu. Un vīrs teica, ka ja es neesmu pret, tad viņš labprāt dzīvo Rīgā, jo Rīga ir vismaļāka pilsēta pasaulē. Viņš var, ar tādiem vārdiem viņš man atbild. Rīga ir vismaļāka pasaulē. Jūs vienam piekrītat? Pilnīgi piekrītu, jo pilsēta ir gan galvaspilsēta, jo šeit ir vēstniecības lielas ielas, Vecrīga, tirdzniecības centrs, izglītības iestādes, visu vajag. Ja? Bet no otrā skatiena, tas ir maza Eiropas pilsēta ar savu tādu mierīgu dzīves ritmu. Tā skupa, es ilgi nedomāju, kā es dzīvošu Rīgā. Bet nebija bailes, ka tā ir cits valsts, cita kultūra, cita, nu, valoda? Valoda, jā, bet es pēc savu raksturu tāds internacionalists, pasaules cilvēks, kā teikt, jā. Un, protams, es saprotu, ka bez valodas nav iespējams dzīvot jebkura valstī. Jā, un man ir ļoti labi ar valodas zināšanas, man ir franču valoda, man ir angļu valoda, nu dzimta valoda, krievu valoda, un man nebija baila mācīt valodu. Es varu pastāstīt, kā es to mācīju. Jā. Varbūt kādu noderēs, jā, mana prakse. Es saku ar latviešu valodas mācību kursiem, jā. Bet tur ir diezgan daudz cilvēku, toreiz bija 20 gadus atpakaļ, tad
bija 15, 20 vai pārāk 20 cilvēku viena grupa, un ar vienu skolotāju tas man nebija liela progresa, jā, apmācības. Un mana pasniedzē, es jau atceros, ka viņa jau sauca Genovefe, tad, jā, interesantu vardu, un viņa man piedāvāja privāt apmācības repetitora stundas, jā. Un to man deva ļoti lielu progresu. Tas es uzreiz varu teikt, ka klātienē viens pret vienu ar skolu, jā, ar pasniedzē, tas ir krietni labāk nekā liela grupa, jā. Es daudz lasīju latviešu valodu. Es skatīju televīziju latviešu valodu. Es radio. Latvijas radio, jā? Jā, jā. Sekrets ir sekojušs. Vairāk lietot ikdienā valodu. Bet es varu jums jautāt, ģimene, jūs runājat ar vīru, kāda valoda latviešu, un viņš ir latvietis vai kriev? Viņš ir, mamma latvietē, tevs viņam ļoti interesanti, viņš ir gruziņs, jā, dzimta valoda viņam it kā latviešu valoda, bet ģimene mēs runājam krieviski. Godīgi sakot, kā daudziem cilvēkiem Latvijā, viņš pilnīgs bilingvals. Nav iespējams atpazīt, runājot, kura valoda viņam ir dzimta. Viņš ļoti labi runā kā viena valoda, kā otra. Jā, bet ģimene, un tas ir, protams, ka neliela problēma. Jo cilvēki, kā dzird, ka tu tā neīpaši runā latviski, jā, viņi uzreiz pārslēdzas uz krievu valodu. Jo visiem tā vieglāk, jā. Viņi to dara, protams, lai palīdzētu cilvēkam tur nestresēt un runāt dzimta valoda. Bet labāk, lai cilvēki runā ar kļūdam laicenšus, kā sakot, ja? Nu, vot tā. Nē, dimine, man ir meita ar meitu, es arī krievu valodu runā, bet viņam atsās latviešu skolas programma, jā, latviešu valoda, viņa tagad trešajā klase, un tur arī ar valodu nav nekādu problēmu. Es teiktu tā, kā galvenā ir vēlme. Motivācija. Un, nu, daudz nu, vairāk runāšana ar citām cilvēkiem. Bet, jā, bet kā jums ir ar nu, latviešu kultūru pirmais tāds, nu, kā jūs, ko jūs zināt par latviešu kultūru, varbūt, nu, mēs visi Padomju Savienībā bija slavenas latviešu kinostūdijas filmas, teātris un tā tālāk, tur latviešu detektīvas, bet ko jūs zināt par Latviju, nu, pirms tam, kad jūs iepazīties ar jūsu vīru? Es dzirdēju par Jurmalu, ka varāki krievi, jā, kad tas pirsēta uz jūra. Raimond Pauls, es domāju, ka jā, viņu dziesmas. Raimond Pauls, nu, Laima Vaikali, jā, Rīgas kinostūdija ilgais ceļš kapus, jā, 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 kinofilma. Es, kad vīrs man pirmo reizi teica, ka ir tādi svētki, kā Jāni, es biju tādi divaina, kas tas pa svētkiem, nu, bet ko vēl par, tā īpaši ziniet, kad jūs dzīvo Krīvijā, tu vairāk zini par savu kultūru, par varbūt Ukraiņiem, par Baltkrievi, bet par par Baltijas valstiem, teiksim tā, es neiepaši ko zināju. Bet es iedzilinājos, ka parbraucu šeit, kad iedzilinājos uz to, kā cilvēki dzīvo, uz to ritmu, kā viņi dzīvo, uz valodu. Mēs apceļojam gandrīz visu Latviju. Mēs bijam kolka. Es 4 vai 5
reizes. Mēs bijām Aglona, mums ir radīnieki Salasgrīvā, pavisam citā virzienā, ja, Latgalē, visur. Ar ceļošanu, arī nakt saprāšana, kultūras saprāšana, kā cilvēki dzīvo Kurzemē, kā cilvēki dzīvo Latgalē. Tas ir pavisam cits, kā vidzemē, kā atšķiras dāba. Ja? Nu, tas deva ļoti, ot, ceļošana pa Latvijas varu ieteikt jebkuram cilvēkam, kurš tagad pārvācos, var pārvāksies dzīvot uz Latviju, daudz ceļot pa Latviju. Tas no tā skatīna, no kultūras skatīna, no integrācijas skatīna ir ļoti labs solis. Bet ir Latvija varbūt kaut kādas interesantas vietas, nu jūs iemīļotas vietas, kuru jūs apmeklējat vairāk biežāk? Nu, tu var saprast, ka man ļoti patīk Kolkas, tāds, jo mēs tam bijam daudz reizes un patīk Ventspilī. Un Liepāja tā puse. Starp citu Kuldikas ūdenskritums, jā, labs objekts apceļošanai. Mēs bijām Skrunda, tur, kur ir vec padomju armijas lokators. Nu, tas ir pavisam cits stāsts, nevis par Latviju, bet iespējams par padomju Latviju. Ja. Bet es teiktu braukt uz laukiem, ziniet, nevarāk pa pilsētam, bet braucot uz laukiem, dzīvojot ar komunicēt ar laukus iedzīvotājiem, teiksim tā. Tas arī dos lielāk nekā vienkārši staigāt pa pilsētu, ja, jo lielākā daļa saprāšanas par kultūru un par Latviju iet no komunikācijas ar cilvēkiem, par to, kā viņi doma, ko viņi dara, ko viņam patīk, ko viņam nepatīk, kāds garas tāds, un tā tālāk. Nu, vienkārši komunikācija. Bet kad jums, varbūt, no pie jums braucat jūsu radinieki no Krievijas vai draugi, jūs iepazīstat viņus ar mūsu valsti, varbūt ar, nu, ar Kolku, ar kur jūs? Ar Kolku, jā. Kolka mēs bijām kopā ar maniem draugiem. Vīra masa, viņa no Grūzijas pie mūsu atlidoja. Mēs bijām Rundeles pili, protams, kā es aizmirsu par Rundeles pili. Nu, un, protams, Latvijas virtuve, nevaru teikt. Jā, to parasti ēdīnē siļķi ar biespienu vai pelekī zirni. To cilvēki no Grūzijas, no Krievijas, no mūsu, nu, nevis no Latvijas, viņi labprāt to ēd, un viņi tā brīnos, ka cik garšīgi mūsu slavenie kafenīces ar svaigiem bulciņiem, ar kafiju. Tas ir Rīgas kultūra vai Latvijas kultūra, pilnīgi tad kafijas taisīti ar kaut ko svaigu izceptu, ja, ar to. Bet runājot par kulināriju un virtuve, kā jums patika, nu, jūs teicat, kā jums patika Latvijas virtuve, bet dažādiem maizes zupa vai siļķi ar biespienu, tā ir, nu, tāds kultūrais šoks. Jā, tas ir kultūrais šoks. Mums ir augsti ieceni tā augsta zupa, bet ar to vieglāk ar augstu zupu, jā. Un ļoti daudz jautājumu par, bet man šķiet, tas nav latviešu virta, tad es varu lietot vairāk to piena zupa ar siļķi, ot ar to vairāk bija pārsteigumu, ka tas ir vispār iespējams apēst. Bet, nu jā, mums ir biespiens ar siļķi, jā. Tas ir divaini, kā tad šitie divi iedīni var iet kopā, un starp citu, tas ir ļoti garšīgi, jā, varam teikt. Bet, nu, vispirms, protams, kad cilvēki skatās uz ēdienu, tad nopietni, to jūs ēdāt šeit. Jā. Bet,
pieredziņa ar spēku, Oleks, mēs aizmirsam par mūsu speķu pieredziņu. Jā, speķu pieredziņu. Jā, speķu pieredziņu, to krievu virtuvi vispār nav. Tur ir gaļas, tur buļjona, dažku, bet speķu pieredziņu tur nav. Cervēki cilvēki, man draugi arī brīnās, ar ko pieredziņš. Nu, bet pēc tam teica, ka ļoti garšīgi. Vai jūs sekojat varbūt no tādas Latvijas kultūras dzīvei, nu, kad viņa bija, tur kinopremjeras, pirmizrādes, varbūt teātris vai... Dziesmundējas svetki nevar nepieminēt. Tas ir ļoti interesants pasākums, tas ir tieši... To, kas notiek Latvijā, un tas ir mūsu kultūras mantojums, es tam pilnīgi piekrītu, ļoti interesants pasākums, un tas gājens no brīvības piemiņkļa, brīvības iela, tas ir burvīgi, ja. Ja mēs varam atnēst par kultūras pasākumu grupas prāta vētra koncerti, tas es uzskatu, ka jā, tas ir mūsu mūsdienīgu Latvijas kultūras pasākums, to mēs apmeklējam. Kad mēs bijām vienreiz Ventspilē, tur bija gadu Kurzemes ansambla koncerts. Tas bija Jāņos, un viņa dziedēja un dziedēja ļoti smūki. Jā, bet, nu, godīgi sakot, es nevaru teikt, ka es īpaši dzīli tautas kultūra. Tas ir skumi, bet tas ir tā, kā ir, jo kino mēs gājam uz parastiem Hollywooda filmiem, ja lasu es krievu valodu grāmatas, jo es daudz ko lasu darbā valsts valodu, ja, un tad tomēr gribas pārslēgties uz to vieglu lasīšanu. Nu, tā. Bet darba vieta, jūs komunicējat ar savam kolēģiem, kāda valoda vai, nu, jums ir tā palīdze? Mums ir daudz bilingvālu un daudz valodu kolektīvs. Es strādāju procesinga jomā, tas ir, lai paskaidro saistīts ar maksājumiem Visa un Mastercard. Mums cilvēki, kuri runā angļu valoda. Es pati lielāko dienas daļu runāju angļu valoda. Mums, protams, ir krievi, latvieši, kazāhi ir. Mēs runājam visus valodas, visus iespējams. Mums no tā skatiena nekādu problēmu nav. Ja cilvēki ar mani saka runāt latviski, es runāju ar viņiem viņa valoda. Ja cilvēki man zvanā un runā angliski, es runāju angliski. Ja? Un tas bija viens no iemesliem, kāpēc es gribēju iemācīties runāt un saprot latviešu valodu. Jo tas ir lieliska iespēja runāt ar cilvēku viņa valoda. Tas ir ļoti skaisti, ka tu cilvēki sāka runāt latviski, un tu neteikt viņam, ka piedodiet, es nemāku ar jums runāt, jā. Bet es māku, es gribu, mēs varam droši runāt, un tas ir ļoti labi. Bet kādas iespējas dot, nu, latviešu valodā zināšana, kādas durvis viņi atvera? Varbūt jums konkrēti. Nu, es varu teikt, ka atvērs pilnīgi visus durvis, jo bez valsts valodas, bez prasmes runāt, rakstīt, ļoti grūti atrast darbu Latvijā. Un tas ir normāli, ja apkalpošanas jomā, tirdzniecības jomā, ražošanas jomā, es pirms procesinga strādāju ražošanas uzņēmu, un tu arī neskatoties uz to, ka mēs tirgojam un ražojam uz Krīviju, ja, bet mūsu valsti visa komunikācija ar iestādēm, ar cilvēkiem, ar darbiniekiem, ar valsts inspekcijām un tā tālāk, notiek latviešu valoda, un bez latviešu valodas zināšanas tu vienkārši tev ne to, ka tev nepaņems darba, nu, tev nebūs iespējas iestājas tāja darba, tā to pienākumu pildīt, jo tu nevienkārši nesaproti, ko tur uzrakstīts, vai es
vēstuli vai kāda pieteikuma. Ja, un, es zinu, ka ir varbūt skandināvijas kompānijas, ja, kur cilvēki taču tā runā angliski un dokumentācija angļu valodā, bet darbinieki, kolēģi, mieri dzīvo Rīgā, dzīvo Latvijā, kafijas pauze vai korporatīva. Patīk runāt ar cilvēku, tomēr viņa valoda. Un tad es uzskatu, ka lielas priekšrocības tas dod, jā, valodas zināšanā. Bet varbūt tagad runāsim par krievu valodu, kā jums ir svarīgi saglabāt savu dzimto valodu, kultūras elementi, apmeklēt varbūt nu, Krieviju, savus radiniekus? Jā, jā, tas ir otrais skatiens uz šo jautājumu, jo runājot valsts valoda, ļoti svarīgi cilvēkiem glābt savu valodu, savu pareizu krievu valodu, jo daudz cilvēki, kur dzīvusi šeit, viņi, es tā uzskatu, varētu runāt krievu valodu pareizi. Jā, vot, es ieteiktu, tagad ne, bet apmeklēt kultūras pasākumus, jo mums Rīgā arī notiek pasākumi krievu valodā. Mums ir kinofestivāls septembrī, notiek Paladuma. Tur ir krievu kinofilmi. Ne tādi parasti, bet ko mēs saucam par festivāla kinematografu. Ja? Es varu ieteikt braukt uz Sankt Peterburgu vai Maskavu. Es varu ieteikt lasīt krievu valodas klasiku. Tas vienmēr ir labs solis, lai nepazūd savu kultūru, savu valodu. Ja, protams. Jā, nu, mums ir krievu viesniecība, ir Maskavas nams, kur notika kaut kādas no kultūras pasākumi. Varbūt nu, jums ir tāda vēlme, nu, lai tad būtu vairāk tādas kultūras nu, pasākumus saistītas ar krievu kultūru? Tas nebūtu slikties, tā teiktu. Ja cilvēkiem ir, mums ir es nevaru pateikt, cik tā precīzi procentuāli, jā, krievu valodas, tiem, kuri labi zino krievu valodu, tie, kur krievi, jā, bet mēs tagad runājam ne tikai par krieviem, bet par visiem cilvēkiem, kuri izmanto krievu valodu, jā, un jā, cilvēkiem ir vēlme interese priekš tādiem pasākiem, es atbalstu ar abam rokam, lai jā, vienkārši tas ir kultūras pasākumus, un tas nav svarīgi, kura valoda. Ja? Vienkārši krievu valoda ir tā kā teiktu otrā izmantojama valoda ja, mūsu valstī. Un ja tas būtu tieši kultūras pasākumus vairāk, lai cilvēki varētu vienkārši saprast ja, citu kultūru, tas paaugstinās vispār kultūras līmeni valstī, gan runāt latviešiem, krieviem, ukraiņiem, jebkuram cilvēkiem. Nebūs paslīgti vēl viens pasākums, ja, kultūras pasākums, izglītības pasākums, lai viņš notiek tā valoda, tagad mēs runājam par krievu valodu, kāpēc gan ne, jo mums ir pietiekuši daudz pasākums angļu valoda, kas pati apmeklēju, jā, bet jā, mums ir angļu valoda, un tas ir ļoti labs, kāpēc gan ne krievu, varbūt, jā. Jūs bieži braucat uz Krieviju, nu, pirms tāds pandēmijas laika. Jā, es apmēram vienreiz divos gados braucu uz Krieviju, ja tur ir radinīki, tur ir draugi, bet tagad 20 gadus nodzīvot Latvijas, varu teikt, kā lielāka daļa no draugiem jau šeit, ja tur ir klases biedri, kursa biedri, ja ar tiem es komunicēju starp sociālajiem tikliem, ja, bet jā, es braucu uz Krieviju, bet
nu kā nebraukt, jo tur ir dzimta pilsēta, es braucu nevis uz Maskavu, uz savu dzimtu pilsētu, un tas ir vairāk, ziniet, par ko, par bērnību, skolu, par omu, par to, un tas ir ļoti labs, jā. Kādas varbūt nacionāla rakstura īpašības jums palīdzē jūsu dzīve? Tas interesants, bet grūts jautājums. Es domāju, ka mana spēja pieņemt citu viedokli, citu kultūru, tas ir tāds sirds atvērums, varam teikt. Jā. Labvielība, protams, jo kad tu parvāksies uz 20 gadu pavisam svešu pilsētu, nebūt labvielīgam, tas nozīmē neintegrēties vispār neko. Jā. Es, man grūti teikt, vai tas ir krievu raksturs, vai vienkārši ir tas ir mans raksturs, jo, ziniet, viena cilvēka daudz esam, nu, tagad, jā, multi pasaula, labsirdība priekš citiem arī. Ziniet, Latvijas, tarp citu, ļoti tad ir labsirdīgi cilvēki, kā viņi uzturas pret citiem cilvēkiem, pret dzīvniekiem, suņiem, katiem, jā, tur ir veselas kopienas, kaķu mīļotājus, kuri atbalsta patversmes. Man ir paši tagad kaķis patversmes dzīvo. Un tas ir ļoti labs piemērs, kā notiek Latvijā, jo es varu teikt, ka krīvie cilvēki no patversmēm tā dzīvniekus neīpašiņiem, jā. Mums ar šo kultūras skatienu ļoti labi, un tas man ļoti patīk, tādā latviešu labsirdība, ja tā iespēja teikt. Jā, bet jūs minējat grupas Prātavētram koncertus, es arī, kad apmeklēju vienu no viņas koncertiem, es varu atzīmēt, ka kad viņi dziedēja nu, kopā ar visu zāli, ar visiem faniem, es nu, sapratu, ka bija krievi un latvieši arī kopā, un krievi dziedēja latviešu valodu, un kad viņi sāk dzied Skoļskī ulici, jā visa zāle jā, sāk dzied krievu valodā šo dziesmu, un man liekas, ka tā ir bija fantastiskais nu, piemērs integrācijas, piemērs, kad nu, visi bija viena kopā. Jā, tas ir ļoti labs piemērs kultūras pasākumā, kurš dot lielu inputu uz integrāciju. Runājot tieši par Renaru Kāperu, viņš ir liels malicis, jo tagad Facebooka viņš savā lapā, viņš mācā krievus latviešu valodu vārdiem. Ar tādiem pārstiem aiziet uz mēžu, seņot, kas nozīmē seņot, un tu viņš taisa kā arī tādu nelielu koncertu un pasākumu, nu, burtiski tur video par 2-3 minūtes ļoti izcili, jā? Jā, es domāju, ka nu, tas ir tāds, ka mums trūkst varbūt nu, mūsu tā dzīve, tāds cilvēki, kuri var apvienot visu mūsu jā, visu, un izdarīt to, ziniet, viegli, jo runāt par kultūru un valodam, to nevajag spiest uz cilvēkiem, jums jāmācas, jums jādara, tas, tas ir vienkārši ļoti slikti, to vajag pasniegt tā, kā Pratavēt radāra, davai, mēs daram to kopā, mēs to varam kopā izdarīt labāk, un tā, vieglumā, labāk vieglumā, un viss mums būtu vēl foršāk.
Jā, diemžēl mūsu laiks beigusies. Es atgadinu, ka šodien mēs runājam ar tehniska procesinga speciālisti Svetlānu Ceipe un projektu finansē mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem par projektu mazākuma tautības saturu atbild SIA RNR LTD. Aleks Peka bija šodien studija. Liels paldies jums, Svetlāna, par sarunu. Ļoti interesanti. Paldies, ļoti interesanti saruna. Paldies. Visu labu. Visu labu.